Re, viss ēters ir te! Oglekļa dioksīda koncentrācija Zemes atmosfērā pērn sasniegusi rekorda augstu līmeni. Tā šodien paziņojusi Pasaules meteoroloģiskā organizācija. Viens no veidiem, kā Pasaules un Eiropas Savienības valsts mēģina tuvoties noteiktiem klimata mērķiem un samazināt CO2 emisijas, ir nomainīt ierastās benzīna vai dīzeļdegvielas automašīnas pret elektroauto. Lai veicinātu iedzīvotāju interesi par elektroautomobiļiem, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija no nākamā gada īstenos valsts atbalsta programmu šādu auto iegādi. Taču eksperti uzskata, ka pagaidām solītie labumi ir pārāk mazi, lai Latvijas autobraucēji būtu gatavi masveidā nomainīt savus iekšdedzes motoru spēkratus pret elektriskajiem. Planots, ka ar valsts atbalstu nākamgad varētu tikt iegādāti nepilni 4000 elektroauto. Šobrīd to īpašniekiem nav jāmaksā ceļu nodoklis un ir samazināta maksa par tehnisko apskati. Drīkst izmantot sabiedriskā transporta joslas, bez maksas stāvēt Rīgas un Liepājas pašvaldības stāvvietās, bez maksas iebraukt Jūrmalā. Nodokļu maksājumu gadā nav tik būtiski mazāki par to cenu, kas tev ir tomēr jāmaksā. Un otrs ir jāreiknās, ka tev savā veidā jau ir neētības. Infrastruktūras izbūve, rēķināšana, cik tur ar tiem kilometriem, kas tev ir nobraukšana, tas, protams, nav tik vienkārši, jo to mašīnu ir salīdzinoši maz. 4500 eiro atbalsts jauna elektroauto iegādē, 2250 eiro, ja pērkat lietotu elektroauto. Vēl 1000 eiro papildus atbalsts pienākas tad, ja savu veco mašīnu ar iekšdedzes dzinēju norakstāt. Tomēr šo naudu valsts piešķirs nevis pašam pircējam, bet gan auto pārdevējam. Atbildīgais ministrs uzskata, nav pamata domāt, ka uzņēmumi mākslīgi varētu auto cenu palielināt, lai valsts atbalstu iebāstu kabatā. Augsts pieprasījums pēc šāda veida maz emisiju vai zem emisiju transporta līdzekļiem, kas ir galvenais šīs programmas mērķis, un pie šāda pieaugoša pieprasījuma skaidrs, ka arī konkurence šo te tirgotāju starpā samazināsies, kas patiesībā radīs visticamāk tieši pretēju efektu to, ka pieaugot konkurencē būs aizvien asāk jākonkurē ar dažādu veidu papildus piedāvājumiem, tajā starpā arī ar cenu. Eiropas Savienības iniciatīva, piedāvājums Eiropas zaļais kurss, aicina samazināt oglekļa dioksīda emisijas par 55% nākamo 9 gadu laikā. Eiropas parlamentā šobrīd tiek diskutēts, vai to būs gana, lai sasniegtu klimata neutralitāti. Tas nav pietiekami. Zinātne rāda, ka mums emisijas jāsamazina par 65-70% līdz 2030. Gadam un jācenšas sasniegt pēc iespējas drīzāka klimata neutralitāte. Mums arī būtu jārunā par to, kā pārtraukt iekšdedzes dzinēju ražošanu līdz 2023. Nevis 2032. Gadam, kā šobrīd plānots. Atbalsts draudzīgāko elektroauto iegādē ir lielākajā daļā Eiropas Savienības valstu, taču Latvijas Auto asociācijas vadītājs saka, tās ir daudz motivējošākas. Norvēģija ir kā piemērs nodokļu atlaide, PVN atlaide, un tikai beigās sekoja pašās beigās pa velti ar prāmi pārbraukt, pa velti parkings, tas ir pēdējās atbildes. Kopumā šogad Latvijā ievesti 409 lietoti un 301 jauns elektriskais spēkrats. Un kaut gan pieaugums pa mēnešiem ir labs, kopējais elektroauto īpatsvars ir niecīgs, tikai 1% no importētajām automašīnām.